Bet uz Ukrainas slimnīcām šodien devusies biedrības tev sarūpētā humanās palīdzības krava. Tajā ir jaundzimušo un priekšlaikus dzimušo bērnu inkubatori. Krievijas armijas izpostītajās un izlaupītajās pilsētās šāds ziedojums ir neatsverams un nereti tiešām tikko dzimuša mazuļa dzīvības vērtē. Plašāk AS Kintas reportāžā. Lielajā auto ar Ukrainas numuriem tiek iekrauta līdz šim vērtīgākā biedrības tev sarūpētā palīdzība. Medicīnas aparatūras kopējās izmaksas ir 1 miljons eiro. Visa šīs iekārtas domātas mazuļiem, kur ieraug pasauli pārāk ātri vai piedzimst ar veselības problēmām. Šeit mēs redzam bērnu reanimācijas iekārtas. Tur tālāk ir bērnu inkubātori, un tie visi ir paredzēti priekšlaicīgi dzimušiem bērniem, lai saglabātu viņu dzīvības. Kad tu redzi, ka tie mazie ķipari cieši un sievietes, ja, kas ir grūtnieces, un ne tikai, nu, tie visi cilvēki, ja, kad tu paskaties kaut vai to pašu vidi, protams, viens ir, ka tu redzi, kas notiek televīzijā, ja, bet nu, tās emocijas, kas tur ir, tās ir pavisam savādākas. Un tā visa tā aura, ja, kas tur notiekās, tas arī ir tas, kas iedvesmo tālāk kaut ko darīt. Biedrības aktīvisti paši pavada visas kravas līdz palīdzības saņēmējiem. Ziedojumi pārsvarā nonāk karavīriem frontē vai civiliedzīvotājiem, kas cietuši visvairāk. Mēs bijām Irpiņā, dzemdību namā, un nu, tā sajūta puišiem, pat puišiem, nevis tikai meitenēm, bija tāda, kad sažņaudzās sirds un gribās raudāt par to, ko tu redzi, ka tur nav nekā. Ka tās iekārtas ir novecojušas, ka nefunkcionējušas un kā galvenais ārsts stāstīja, kad arī ir bijušas operācijas, kur viņiem ir jāstrādā bez skābekļa padevis pacientam un nu, tas liekas vienkārši nesaprotam priekš šodienas apstākļiem. Mēs tikām Izjumā, būtiski nedēļu pēc okupanta izdzīšanas un tā bija pirmā diena, kad vispār varēja tikt iekšā un mēs bijām pirmā humanā palīdzība, kas aizbrauc. Nu, un tad tajā brīdī mēs saņēmām tās emocijas. Un tas viss kopums, kas tur notikās, tiem bērniem parunājot, ja, kas stāst, ka viņi jau atpazīst pēc skaņām, ja, kas lido un kā jāslēpjas un kur jāslēpjas. Šī ir jubilējas 20. Krava, ko biedrības pārstāvji ved uz Ukrainu, un tīri simboliski tajā ir dāvinājums Ukrainas nākotnei jaundzimušajiem. Aiki Incolovs, Peršavits, Latvijas televīzija.